pietura – Rojas iela. Pietura – Vainotes iela. Pietura – Tukuma iela. Pietura – Klaipēdas iela.
pietura – Ventas iela. Pietura – Palangas iela. Pietura – Robežu iela. Pietura – Jūrmalas iela. Nākamā pietura – Salmu tirgus. Pietura – Pētertirgus.
pietura? Kurzeme? Līva. Rīgas iela. Pietura. Esperanto iela.
pietura, 5. vidusskola. Pietura, dzelzceļnieku iela. Nākamā pietura, Metalurgs. Thank you.
paldies par braucienu!